Nākamgad Daugavpilī plāno organizēt unikālu dzīvo gleznu izstādi. Tas ir multimediāls projekts, kurā, izmantojot jaunākās tehnoloģijas, 25 minūšu performancē izveidots virtuālas animācijas lauks, kas atdzīvojas audiovizuālā kustībā. 13. oktobrī projekta autori apmeklē mūsu pilsētu, lai apspriestu organizatoriskus jautājumus un izvēlētos izstādes norises vietu. Ar domes priekšsēdētāja vietnieku Jāni Dukšinski apsprieda Daugavpils kultūras norises un turisma piedāvājumu, kā arī apmeklē vairākas kultūras iestādes, lai izlemtu, kura no tām ir vairāk piemērota izstādes rīkošanai. Viesi, kuriem ir sadarbības pieredze ar vairākām Latvijas pašvaldībām, atzina, ka pēdējos gados mūsu pilsētas kultūras dzīvē ir vērojama būtiska izaugsme, un šī projekta īstenošana varētu kļūt par tās interesantu sastāvdaļu. Tas ir ļoti interesanti, jo mēs jau esam dzirdējuši atsauksmes par šo izstādi, kur viņa jau bijusi Latvijā, un tāpēc Daugavpils droši vien ir tā vieta, kur tiešām tāda izstāde varētu būt. Ja? Un šodien mēs paskatījām iespējamās variantus, iespējamās telpas, kur var organizēt šādu izstādi. Ja? Nu, skaidrs, ka no sākuma bija doma par Rotko centru, bet tā kā šī izstāde īpaša, ja, viņiem vajadzīgi digitālie stendi, noteikts augstums griestu, ne mazāk kā 3,50, ja, un līdz ar to mēs skatījāmies arī mūsu nopietnības mākslas muzeju, ja, un tur ir viņiem izstāžu zāle, kas tiešām der šai izstādē, ja, un cerēsim, ka nākošu gadu, ja, atrisināsim visus jautājumus, un šī izstāde Daugavpilī būs, un viņa priecēs gan daugavpiliešus, gan arī ciemiņu. Multimediālā simbolisma mākslas izstāde ir digitāli izglītojošs mākslas mūzikas literatūras projekts, kas īpašā mākslas performancē iepazīstina ar izcilu Latvijas kultūras personību Daļradi 20. Gadsimta sākumā. Līdz brīdim, kad izstāde nonāks Daugavpilī, paredzēs izveidot arī adaptāciju krievu, angļu un franču valodās, balstoties uz šo tautu izcilo mūzikas un literatūras meistaru sniegumu. Projekta autori norāda, ka ceļojums uz dzīvo gleznu pasauli kļūs par neaizmirstamu un aizraujošu piedzīvojumu gan pieaugušajiem, gan arī bērniem. Man liekas, tas ir tāds īsts tāds stāsts, var teikt, kurš ļaus mums iejusties gleznās, izjust tā laika sajūtas, iejusties viņās. Nu, mums ir cilvēki, kas nāk uz izstādi vairākas reizes un raud visās reizēs, ir cilvēki, kuri smejās, ir cilvēki, kuri ļoti smagās pārdomās aiziet, jo tas stāsts ir tāds latvisks mums, ir, jā, ar visu to mūsu dziņu tādu. Tas stāsts ir mīts cilvēks daba, tā kā, un tas viss atspoguļas 25 minūtes, un faktiski jāsaka, ka cilvēki saka, pat nejūt, kā šis laiks palido, un bērniem ļoti patīk, jo gleznās, pirmkārt tas, ka gleznā atdzīvojās, un tad tur skelets mums staigā, jā, un tas rada tādu ļoti, ļoti nu, emocionālu noskaņojumu. Pašlaik izstāde tiek eksponēta Liepājā, nākamā gada sākumā tā pārcelsies uz Rīgu, bet pēc tam pirmoreiz atceļos uz Latgali un būs skatāma Daugavpilī. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.